Biznesa inkubators ir tā vieta, kur labas uzņēmējdarbības idejas kļūst taustāmas, sāk dot peļņu, iedvesmo uz jaunu produktu un pakalpojumu meklējumiem. Daugavpils biznesa inkubators ir birojs, kurš piešķir jaunajiem uzņēmējiem telpas ofisa darbam, mārketinga pakalpojumus, konsultācijas un pat līdzfinansējumu. Tā ir šī vieta, kurā mēs varam visi strādāt kopā un konsultēties un sniegt tātad kaut kādas konsultācijas. Otrakārt, mēs piedāvājam saviem dalībniekiem visu veidu atbalstu attiecībās ar instancēm, kas viņiem ir nepieciešams, lai savu biznesu attīstītu. Un visbeidzot, uzņemot inkubācijā, mēs piedāvājam līdzfinansējumu, kas ir pakalpojumu visdažādāko, kas var būt testēšana, certificēšana, grāmatvedība, IT pakalpojumi, mājaslapas izstrādes un tā tālāk, līdzfinansēšana 50% apmērā. Pagājušajā gadā šeit inkubācijai pieņēma 10 firmas, kuras pārstāv gan ražojošo, gan arī pakalpojumu sfēru. Šajā gadā plāno pieņemt vēl 15. Pieņemšana tiek īstenota pēc konsultatīvās komisijas sēdes, kura notiek 3 reizes gadā. 31. Janvārī notika pirmā šī gada sēde. Komisijā ietilpst Daugavpils pilsētas domes, Tirdzniecības rūpniecības kameras, Daugavpils universitātes, plānošanas reģiona, valsts finanšu institūcijas Altum pārstāvja. 12 uzņēmēji prezentēja savas biznesa idejas. Inkubators gatavs paņemt tikai 5. Šodien mēs atlasīsim kārtējos 5 kandidātus, kuri varēs tātad, nu, izmantot šo atbalstu. Kapacitāte mums ir tāda, kāda viņa ir. Mēs strādājam, protams, ar visiem interesentiem, bet nu, savu iespēju rubežās mēs atlasam labākos projektus un ar tiem arī tad tālāk strādājam. Šodien ir sasaukta kārtējā komisija, kur lems, kuru no dalībniekiem uzņemt, kurā saskata perspektīvu. Un atlases kritēriji kādi? Atlases kritērija ir biznesa izstrādes, teiksim, šī brīža posms. Ja mēs redzam, ka uzņēmējs ir gatavs riskēt, gatavs darīt, gatavs uzņemties kaut kādas saistības, un tas projekts ir arī priekš pilsētas un kopumā reģiona arī interesants, tad tas ar to ir pietiekami. Prezentācija noritēja draudzīgā atmosfērā, jo komisijas locekļi bija noskaņoti pozitīvi. No sirds vēlot dalībniekiem uzvaru konkurences cienīgā cīņā par vietu inkubatorā. Bija ļoti forši, visi bija ļoti ieinteresēti mūsu projektā, atsaucīgi uzdeva interesantus un saturīgus jautājumus. Man liekas, ka viss bija kārtībā. Ja ir forša ideja, tad ir arī forša kompānija. Viegli, man liekas, ka visiem patika mana uzstāšanās un visi atsaucīgi, smaidīgi, viss nogāja labi. Kā rāda iestādes pieredze, jaunajiem uzņēmējiem visvairāk ir nepieciešami mārketinga pakalpojumi, konsultācijas, noieta veicināšana, iepakojuma dizains, attiecību veidošana ar valsts struktūrām. Un ideju bija daudz, no unikālas dabīgās dzīvnieku barības ražošanas līdz dzīvā alus ražošanai, kempingu aprīkošana, sava veida ideju salūds. Pēc tādām sēdēm kļūst saprotams, ka reģionā ir cilvēki, kuri paši vēlas strādāt un spējot iespēju nopelnīt citiem. Jebkura jauna ražošana ir arī virkne vietējo piegādātāju, saskar uzņēmumu darbs un papildus darba vietas. Atzīmēsim, ka Daugavpils pilsētas doma ir ieinteresēta inkubatora darbā, jo šeit tiek apkalpoti mūsu pilsētnieku potenciālie darba devēji. Mūsu pašvaldība tas ir liela nozīme, biznesa inkubatora darbība tas ir līdzīga mūsu arī pasākumam impuls, bet šeit ir bišku citāks mērogs, šeit ir Latgales reģiona mērogo, pat cik arī piedalās arī no vairākam lielākam pilsētam mūsu reģionā ar savam idejām. Dažas idejas ir ļoti labas, kas saistītas arī ar jauno darbu vietu izveidi, ar ražošanas izveidi. Tāpat arī es, ka no pašvaldības puses jau skatos uz tiem potenciāliem pretendentiem, kuri arī varētu turpmāk strādāt mūsu pilsētā. Arī dažas idejas ir par to, lai atvertu kādas ražotnes mūsu pilsētā, tāpēc es no domas vadības arī dažus pretendentus aicinu piedalīties mūsu impulsa pasākumu. Inkubatora atbalsts uzņēmējiem ir pieejams ne vairāk kā 4 gadus. Šī laika būtu pietiekoši, lai bizness nostātos uz kājām un tālāk jau attīstītos patstāvīgi.